Atsaucoties biedrības labdarības lapa aicinājumam, arī Madonā tika izveidots viens no 20 ziedojumu vākšanas punktiem Ukrainas atbalstam. 24 stundu laikā savu ziedojumu tur nogādāja teju 200 Madonas un kaimiņu novadu ģimenes, kopā piepildot gandrīz 200 apģērba, 88 pārtikas, 75 higienas un 36 sadzīves lietu kastes. Nu kā varam tā palīdzam? Es nevaru, man neatrauj sirdsapziņa. Klusēt vai palikt malā vai palikt vienaldzīga. Man ir bērni, man ir znoti, man ir mazbērni. Es nevaru. Un kaut kas tāds, kas notiek tagad 21. Gadsimtā pie mums, te pat kaimiņos. Es nezinu, tas nav protams aptverams. Skatāmies un sekojam līdzi visiem tiem notikumiem, jūtam līdzi. Nekādu pazīstamo un radu gan tur nav, paldies Dievam, un ja šis ir veids, kā varam palīdzēt, kāpēc to nedarīt. Mums tur ir vecāki, ģimene palika, ir satraukums liels. Šodien dega jau dzīvojamās mājas, cieši parastie iedzīvotāji, nodedzinātas graudu noliktavas, nav pat maizes, viss noslēgts, jo ceļi sabombardēti. Brauktu paši, bet bērniņš mazs, tētis jau plēšās uz turieni, taču mēs nelaižam. Ko mēs bez tēta? Labi, ka caur jums varam palīdzēt. Ziedošanas punkts Madonā tika izveidots biedrības Caritas Madona telpās. Parasti ikdienā mēs lielākoties darbojamies divatā, taču šī nav parasta situācija. Apjoms bija milzīgs un tas viss bija jādara ļoti ātri, koordinēti, tāpēc paldies ikvienam, kurš pieteicās palīgā sašķirot. Tāpat arī pie mantu iekrāmēšanas transportā paldies kopienas centram Baltā ūdensroze vadītāja Kristīnai un viņas puišiem. 2013 sausās pārtikas pakas, teju 500 enerģijas batoniņu, vairāk nekā 800 konservu kārbas, 53 kg riekstu un teju 200 autiņu biksīšu iepakojumu. Tā ir tikai maza daļa no madoniešu saziedotā. Tās sajūtas nevar izstāstīt, kad nāk maza meitenīte ar savu rotaļlietu kasti, ko viņi ir gatavi atdot, vai draugu kompānija ar lielām kastēm, kas šķiet, ka viņi ir izpirkuši vienkārši pusveikalu vai kundzīte, kur atnāk tikai ar divām konservu kārbiņām, bet tas varbūt bija tieši tik, cik viņa tajā brīdī varēja atļauties. Vādoties pēc norādēm, kastes ar dažādu lietu saturu pirms vešanas uz Rīgu tika sašķirotas pa pozīcijām. Savukārt tās, uz kurām precīzi bija norādīts saturs, izkomplektētas netika. Visas šīs saziedotās mantas pilnīgi noteikti nonāks Ukrainas iedzīvotājiem. Jau pirmās lielās kravas ir aizbraukušas, devušās ceļā un tajās, protams, pamatā bija pats vajadzīgākais medicīnas lietas un militārās lietas un attiecīgi sekojoši tam sekos arī šī humanā palīdzība un pārtika, bet jāņem vērā, kad primāri aizies tā kā lielgabarītu ziedojumu uzņēmumu, ko ir ziedojuši, un tad sekos arī visu privātu personu ziedojumu. Situācija mainās pa stundām, un kā liecina jaunākā informācija, madoniešu saziedotais šobrīd jau ir ceļā uz Ukrainu. Mums visiem jāsaprot, ka šī ir kara situācija, ir jārīkojas ļoti koordinēti, un arī mūsu gadījumā tā nav pašdarbība. Mēs sadarbojamies ar atbildīgajām institūcijām un aicinām arī citus neko nedarīt uz savu galvu, nebraukt uz Ukrainu, nebraukt pie robežām, jo tur šobrīd ir tiešām izveidojies haoss, kas kavē reālas palīdzības nogādāšanu. Uz doto brīdi ziedojuma vākšana Madonā ir apturēta. Sarakstā iesniegtās nepieciešamās lietas tika saziedotas tik ātri, ka daļai palīdzēt gribētāji nācās pat atteikt, lūdzot gaidīt nākamo palīgā saucienu. Mēs necerējām uz tik lielu atsaucību, jo beigās plānotā busiņa vietā, ko madonieši varētu piepildīt ar ziedojumu, bija jāņem kravas furgons. Šis nav stāsts par mums, par mūsu paveikto, bet par jums, par katru no jums, kurš nepaliek vienaldzīgs, kurš ziedo un kurš apzinās, ka viņi Ukrainā cīnās arī par mūsu brīvību. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.